Šīs ir pieci. 7 minūtes pār 6, un kā jau katru ceturtdienu tikko dzirdējām, ar Radio Rings Jānis un Niks ir šeit. Lūdzu. Sveiki, klausītāji. Radio Rings atkal ir atgriezies. Un tātad, kā jau teicu... Ja bijis pirms ziņā, mēs jau parunājam, kas šodien raidījumā varbūt jūs tā... Jā, es tieši gribu atgādināt, tad šodien divas aktuālākās tēmas mums ir tenis un hokejs. Mums būs arī divi viesi, Daniela Vismana un Mārs Rozentāls, kā arī telefona intervija ar Kiro Lipmanu. Bet sākam mēs ar top 5 notikumiem, saprot, vai? Aiziet! Top 5 notikumi sportā! Kā mūsu pirmais šīs nedēļas notikums ir Latvijas basketbola izlase, un basketbola izlases trīs piedzīvotie zaudējumi Tbilisī turnīrā. Zaudējums gan Itālijas, gan Gruzijas, gan Igaunijas izlasēm. Itāļiem mums ir diezgan smagi zaudēja ar mīnus 19. Labākais mūsu komandā bija Jānis Blums ar 13 punktiem, no Itāļiem Galinārī 22, Barņānī 15, Belnelī 13. Kā ir, Nik, diezgan trāk mums tur gāja, ne? Nu, rezultāti katrā ziņā nevēsta to labāko, bet nu, es šiem rezultātiem vispār neskatos, un ņemot vairāk, ka sagatavošanas posmas vēl tikai var teikt ir vidū, ja, un kā arī treneru korpus minēta spēlētājiem vēl var teikt tas nogurums pēc fiziskiem treniņiem, tā kā šie rezultāti, protams, vidējām basketbola līdzatējām liek satraukties, bet es uzskatu, ka uztraukumam pilnībā nav pamata. Un to arī parādīja Ainārs Bogats, ka teikais, kad šādās spēlēs un ir pat labāk, mīnus bieži ir svētīgāks nekā plus viens. Tomēr čempionātā varēsim mācīties no kļūdām. Tieši tā, un atceramies gadus atpakaļ, ka bija tā saucamā tagad vai nekad izlase, ka pārbaudes spēlēs tika uzvarētas Lietuvas visas stiprās komandas, bet gadu no gada tika zaudētas Eiropas čempionātā tādām komandām kā Portugāle, Izraela, kas principā ir kuras vajadzēja uzvarēt. Tā kā es uzskatu uztraukumam no pamata, un viss norit, es domāju, ka treneri zin, kā viss norit, un viss norit pareizi. Otrais nedēļas notikums ir Ernests Gulbis aizvada lielisku Monreālas turnīru, un bet diemžēl ceturtdaļ finālā piekāpās Džokovičam, un par šo spēli runājot man gribas vairāk teikt, ka nevis Novāks Džokovičs uzvarēja, bet vairāk Ernests Gulbis zaudēja, jo pats gan šo spēli neredzēja, bet sekoju, var teikt, tā saucamajā flashscore līdz rezultātiem, un pie 6-4 es uzskatu vajadzēja izcervēt šo maču, bet katrā ziņā pret tādiem pretiniekiem kā Džokovičs kļūdīties nedrīkst, un viņa kļūdas nepiedod, un Ernests Gulbis neizcervē šo maču, un, protams, trešajā setā jau bija viens pret 6 bezierunu zaudējums, un, diemžēl, netika izmantotas divas mačbumbas. Jā, divas mačbumbas, bet Džokovičs tā ir ļoti liela izšķērdība, un tieši tā nevar, ja grib uzvarēt pasaules pirmā raketa, tad mačbumbas ir jāizmanto. Pilnībā piekrītu. Jā, tad trešais mūsu notikums ir par Latvijas čempioniem tenisā kļūst Daniela Vismane un Edgars Maņušis. Vīriešu konferencē Edgars pieveica finālā otrajā vietā esošu Arkādiju Slobodkinu, bet sieviešu konkurencē tikai 15 gadus jaunā Daniela uzvarēja gan Anu Ozero finālā, gan arī pirms tam pusfinālā par galveno favorītu uzskatīto Lauru Gulbi. Tāpat Daniela arī uzvarēja sieviešu dubultspēlēs, kur kopā ar otru finālistu Anu Ozero triumfēja, un vīriešu dubultspēlēs par labākiem kļuva Andis Juška un Krišāns Stabiņš. Ceturtais nedēļas notikums ir Latvijas meiteņu U16 basketbola izlase iekļūst Eiropas čempionāta ceturtdaļa finālā. Jāpiezīmē tas, ka pirmajā turnīra posmā Latvija izcīnīja tikai vienu uzvaru grupā pret Angliju, bet ar to bija pietiekami, lai tiktu otrajā posmā, kur Latvija nostartēja ļoti veiksmīgi, ar zaudēja gan vienu punktu Francijai, bet pēc tam tika pieveikta gan Beļģijas valstsvienība, gan Vācija. Pats gan šim čempionātam intensīvi nesekoja līdzi, bet Twitterī labs paziņā meiteņu treneris Matīrs Rožlapa raksta, ka meitenes izskatās ļoti spēcīgi tieši viens pret viens, esot vienkāršas kombinācijas un arī esot labi fiziski sagatavotas, tā kā ja ir tā, kā viņš saka, tad es uzskatu arī ceturtdaļa finālā pret Itāliju ir visas iespējas, es uzskatu izcīnīt uzvaru. Tā mums kā piekais notikums ir par Latvijas U20 izlases hokeja izlases galveno treneru atkal tika apspriests Leonīds Beresņevs, bet izlases galvenais treneris joprojām ir neskaidrs. Beresņevs tika iecelts pēc Girta Ankepām. Pēdējo reizi Beresņevs ar U20 izlase strādājis 2010. Gadā, izcīnījot ceļzīmi uz augstāko divīziju. Tātad, vai mums arī izdevies sazvanīt Kirovu? Kirovu Lipmanu kungu pamēģināsim vēl dziesmas laikā sazvanīt, šobrīd nav sasniedzams. Tātad pēc dziesmas pauzītas mēģināsim. Jā. 12 minūtes pār 6, Radio Rings turpinās. 16 minūtes pār 6, un saprot, ka Lipmanu kungu... Šobrīd nav izdevies sazvanīt, bet mēģināsim vēl radiumu beigās. Jā, bet tagad... Aktuālā intervija.
Tātad šodien pie mums viesos ir jaunā Latvijas čempiona tenisā, Daniela Vismana. Sveiki, Daniela! Sveiki! Kādas ir sajūtas kā jaunajai Latvijas čempionai? Diezgan labas. Diezgan labas. Turnīrā uzvarēja vairāk spēcīgs pretinieks. Kura tad tev bija grūtākā ciņa? Viennozīmīgi pret Lauru. Pret Lauru, jā. Kādēļ tieši? Jo viņa spēlēja pie pieaugušajiem, spēlēja kā pieaugušo spēli. Ļoti uzbrūkoši un viņa ir vecāka par mani, stiprāka. Un jā. Bet vai nebija tā, ka visā čempionātā lielākā daļa tavu pretinieku bija vecāki par tevi? Un jā, tu es biju jaunākā. Tu biji pat jaunākā, ja? Jaunākā un uzvarēji. Jā. Un mačos pret Lauru, kāds viņai spēlistirs, viņai stils, viņai ir vairāk serve un volī, vai viņai piekrīt vairāk garajām izspēlēm? Noteikti garajām. Viņa tieši mēģināja vairāk tevi tā kā nokausēt un principā iespējams arī savu fizisko sagatavotību mēģināt ir apspēlēt. Mums bija ļoti garas izspēles, 30 sitieni, ļoti grūta spēle. Un starp citu, uz kāda seguma notika čempionāts? Klēja. Uz mēlā saucamā, jā? Jā. Labi, cik gados vispār sāki nodarboties ar tenisu un kas bija tas motivators, kas likās, ka gribu spēlēt tenisu? Sākās viss tā, kad sāku skatīties televizorā sportu un uzslēdzās uz tenisa un vajag likās interesanti un jā, un nolēmu pamēģināt un sāku spēlēt 7 gadu vecumā. Un bija bernībā kāds arī elks iespējams? Tad vēl nē. Nebija? Nā. Un šobrīd ir? Jā, Marija Šrapova. Šrapova. Un ar kāpēc tieši viņa ir elks? Ar viņas varbūt tā tieši ārpus laukumā viss tas vai kā patīk tieši viņas spēles stils? Viņa ir ļoti veiksmīga un man viņa ļoti iedvesmo. Tieši kā viņa kā personība, gan kā tenisiste, jā. Runājot par tenisu, saki lūdzu, kurš treneris, kuru tu varētu rekomendēt Latvijā, kurš vislabāk ieliek pamatus? Nu, kas pieņemsim, tev kā Latvijas čempionei ir palīdzējis kļūt par šo čempioni? Noteikti manējie treneri Jānis un Daiga Juškas. Un tu rekomendē arī tā, ka, piemēram, ja atnāk jauns teikt, bērns, ka grib spēlēt tenisu, tad tu arī tieši rekomendē, ka pie viņiem būtu vislabāk sākt trenēties. Jā, jā. Sākot trenēties, kā mēs zinām, tenis viens no dārgākajiem sporta veidiem. Nezinu, vai tu zināsi, bet ar kādu vispār finansējumu ir jārēķinās sākot startēt tenisā? Un kas ir pats dārgākais, vai tu zināsi? Pats dārgākais noteikti ir, kad sākās turnīri, visādi braucieni. Ceļš noteikti, viesnīcas. Tieši vairāk tie šie ceļojumi izdevumi, vai ne? Un tieši, ka, ja gribas spāt ārzemju turnīros, tad tieši vairāk tas izdevumi uz ārzemēm braucot sanāk, jā? Jā, jā. Un finansē tev ir tikai vecāki, nav nekāds atbalsts no Latvijas tenisa savienības? Man lielais paldies jāsaka ir Jurim Savickim un Latvijas tenisa savienībai. Viņa man atbalsta un bez viņa finansējuma es nebūtu tik tālu tikus. Runājot par turnīriem ārzemēs, Aļona Ostapenko kļuva par Wimbledonas čempioni 17 gados, ja nemaldos, jā? Jā. Kādi tevi ir plāni uz ārzemju turnīriem tagad tuvākie? Tuvākie man ir tādi, ka tagad ir plānots braukt uz Spāniju uz treniņu nometni. Pēc tam ir Turcijā divi pieaugušie turnīri 10 tūkstošnieki. Un pēc tam ir Izraela 3 turnīri 18 un tad ir Miami Amerika. Bet, nu, tas ir tā kā plānots, tas būs atkarīgs no finansēm. Vai pieaugušo turnīrā tu sāc no kvalifikācijas vai kvalifikācijas, vai tev kāds wildcards ir? Pieaugušo turnīrā es spēlēju tikai divus turnīrus un es sāku no kvalifikācijas. Un tur nāks pretī visas arī pieredzējušās, iespējams, ka 30 gadīgas, jā, tenisistes un visas, kas ir, nu, kas iespējams dažas arī bijušas iepriekš elitā, jā? Jā, jā. Vēl runājot par finansējumu, nu, cik ir apmēram tādas, ja grib sākt tenisa gaitas, cik ir apmēram tāds, nu aptuveni, jā, finansējums mēnesī, kas ir jāiegulda Latvijā tieši pie trenējoties? Tas ir atkarīgs, cik daudz trenējās. Nu, pieņemsim, cik jātrenēs, tā jājautā tev būs tā nedēļā, lai tu kļūtu pa labu tenisistu? Nedēļā, es varu spiest pēc sevis, es trenējos katru dienu izņemot svētdienu, man dienā ir 2 vai 3 treniņi. Nopietni, un kā ir ar to treniņu sadalījumu, cik daudz aiziet tehnikai treniņu un cik daudz ir fiziskie, lai to, nu, panāktu tādu rezultātu, kādu tu esi sasniegusi? Man parasti ir viens treniņš tenis, tas ir tehnika, pēc tam es tā kā spēlēju ar bērniem tur uz punktiem un tad man ir fiziskais. Tas ir sanāk dienā, tu gan paņem gan fizisko, gan attiecīgi ir spēle, gan arī tehniskais treniņš sanāk. Vienas dienas laikā ir visi treniņi sanāk, jā? Nu, fiziskais varbūt ne katru dienu, bet
Nu jā, tā. Un par fizisko sagatavotību atbild tie paši arī treneri, kas par tavu tehnisko sagatavotību? Nē, nē, man ir cits fiziskais treners. Un tenisā, kas ir tās galvenās lietas, ko tev treneris liek? Piemēram, kā ar vingrinājumu pasauc ar kādiem, nu kādus liek darīt tieši specifiskos? Treniņos? Jā, fiziskajos tieši. Fiziskajos sprinti, noteikti preses, roku muskuļi, visi kājas. Kādi ir tādi specifiskie vingrinājumi, kas no šo kustību tenisa, kas trenē? Ir kāds specifisks vingrinājums, kas nu, šo kas kustību? Kas trenē forehand un backhand, kas abas sitienas? Kas visus sitienus trenē? Ir kādi speciāli tādi vingrinājumi? Ar gumiju var trenēt jā. Ar roku tā, bet es tā īsti nezinu. Es treniņā tikai tā trenējos. Skaidrs. Tad vēl jautājums, runājot par šiem sitieniem, ja Jānis ieminējās forehand vai backhand, kāds tev ir mīļākais no šiem sitieniem? Forehands. Un viņš tev arī labāk sanāk, vai vienkārši tev patīk labāk viņu spēlēt, kā tavs iedoklis? Parasti ir tā, ka es biežāk spēlēju ar backhandu, un tā kā uzbrukušo sitienu spēlē ir labo, bet... Jā, labāk laikam tas forehands. Mēs runājam par to sitieniem, bet kurš tā sagums ir labāk, zāle, mals vai arī hard? Mals. Mals, viennozīmīgi mals. Tā patīk tās lēnākas sagums? Jā, jo es spēlēju garās izspēles, un jā, man tas ir labāk, jā. Un neliec uzsvar tik daudz uz pašu servi? Vai serve tavā spēlē ir ļoti nozīmīgs līdzeklis no uzvarām, pieņemsim, tavs, nu kā tu no statistikas spried, vai tomēr vairāk tevi tā, ka paļaujies uz garajām izspēlēm, tas ir vairāk tehnika? Vairāk tehnika, paļaujies uz garajām izspēlēm. Nu tā kā Nadals, iet uz fizisko, varētu tā teikt. Jā. Jā. Runājot vēl par servi, vai tev ir zināms, kāds tev ir serves lielākais ātrums bijis? Man ļoti interesē, jo nu vīriešiem tur ir kosmiski skaitļi, ja? Vai tev ir zināms, kāds tev ir nu, tas vidējais vai lielākais serves ātrums kāds bijis? Vai esi kādās sacensībās tas ir piefiksēts? Kaut kad treniņā fiksējām, bet... Aptuvenais skaitlis, kāds tur precīzi, varbūt tu tieši neatceries, bet nu aptuvenais, cik tas ir tie kilometri stundā? Es nezinu, es neatceros, nu kaut kur 100 km stundā. Nu 100 varētu būt, jo, manuprāt, Karlovičam bija kaut kur 200, jā, bet tas ir vīrieši tenisā. 100 varētu būt diezgan dicam, jā. Vēl jautājums, kura tev no šobrīd Latvijas vadošajām top 3 tenisistēm ir, var teikt, nu, mīļākā pēc spēles stila? Aļona, Diana vai Anastasija? Jā. Kurai tu pastiprināt seko, arī var teikt? Drušenko, Stapenko. Bet esi spēlējis par kādu no viņām? Nē. Nav vēl sanācis. Nē. Un tad gan jau kādā lielajā turnīrā sanāks. Un tavs viedoklis, kura nonāks ātrāk, top 50 un vai nonāks no viņām? Anastasija vai atgriezīsies, var teikt, vai Aļona tiks ātrāk top 50 niekā? Tavs viedoklis? Mans viedoklis, es domāju, ka Aļona. Ka tomēr, ka Aļona ir tomēr, nu viņa arī jaunāka sanāk, vai ne? Jā. Bet man piemēram liekas šobrīd no tās spēles stila skatoties, ka Anastasija ļoti ieskrīsies, no Aļonai nedaudz tā kā bedri, man tā vismaz liekas. Nu, Anastasija ir atgriezusies, jā. Varbūt viņai sanāks ātrāk, es nezinu. Ar kuru tev pašai šķiet ir līdzīgāks spēles stils no viņām, ar Aļonu vai Anastasiju? Ja nemaldos, Aļona ir vairāk kartā, kā tu saki uz māla piekritēja, vai ne? Nē, Aļona man šķiet ir vairāk... Tieši cieto segumus. Jā, un viņa vairāk uzreiz sit un nav gars izspēles. Un kurai no viņām ir servija spēcīgāk? Es tā neesmu piefiksējis, Aļonai vai Anastasijai? Es arī neesmu piefiksējis. Bet nu tā kvalitatīvā, ka neesmu nav informācijas. Es domāju, ka Sevastovai. Nu skaidrs. Un kāda tev vispār, ko tu vēlies tenisā sasniegt, varbūt tev noteikti kaut kādi mērķi ir top, nezinu, nu sākumā jau tur top 500, tad noteikti būs top 100. Varbūt tev mans mērķis ir top 10. Top 10, jā? Jā. Un kāda lielā turnīra uzvara noteikti arī? Jā, protams. Protams, jā. Vēl runājot par tiem topiem, vai šobrīd tev ir kāds ranga punkts, ja vai tu esi lielā ieskaitā, vai šobrīd vēl tā nav neviens? U16 Eiropā es esmu 24. Wow, tas ir iespējīgi. U18 Eiropā es esmu 323. Un lielajā man ir tikai viens punkts. Bet tad tu esi VTA rangā, kurā gadījumā? Nē, ja man jāsvāca 3 punkti, un tad tikai es iekļūšu lielajā. Sievietēm, ja nemaldos, ir savādāk, vai ne vīriešiem vajadzīgs ir viens punkts, lai laikam iekļūt rangā, sievietēm nepieciešami 3, ja? Un vēl pēdējais jautājums tev no to vīriešu tenisistiem, kurš tev ir, var teikt, arī tāds, kuram tu seko favorīts lielajā tenisā? Džokovičs un Federers. Gulbs, nē? Nu, arī, jā. Arī, jā.
Bet Federers un Džokovičs tagad tuvāk, jā? Jā. Skaidrs, labi. Liels paldies, ka tu ieradies pie mums, Daniela, pastāstīja par savām tenisa gaitām un arī pastāstīja savu viedokli par Latvijas tenisistēm un arī pasaules vadošajiem tenisistiem. Es kā tenisa fans noteikti jau novēlu pēc iespējas ātrāk nonākt ne tikai top 500, top 50, ne top 10, bet es ceru, ja Latvijai Es ceru, ka tieši tu būsi tā, kas Latvijā arī būs top 1 kādā mirklī VTA rangā tenisistē. Labi, paldies. Paldies tev, kādā nāc. Atā. Mums šodien ciemos ir vēl viens tenisa pārstāvis, Māris Rozentāls, kurš ir tenisa eksperts, viesat Sport Baltic tenisa komentētājs, 6 reizes uzvarējis Latvijas čempionātā tenisā vienspēlēs, 12 reizes uzvarējis Latvijas čempionātā tenisā dubultspēlēs. Sveicināts, Māri! Labdien! Skaitļi iespaidīgi pa pašu jūsu karjeru, un es domāju, ka tādus skaitļus Latvijā laikam neviens cits vēl nav tādus dabojis rezultātus. Nē, kāpēc ir gan. Ir Andris Viļmonovs, mums bija Ģirt Zelde. Bijušais kapteins. Jā, pēc tam arī tagad Andis Juška, tā kā ir. Nu, es nezinu precīzi tos cipars visu, bet nu, ir cilvēki, kam ir arī tādi paši rezultāti līdzīgi, varbūt labāk. Pirms tam bija Andim tēvs, Jānis Juška, kurš, ja nemaldos, ir vairāk kā 10 reizes vinnējis vietspēli. Tā kā, nu, ir mums arī vēl tam. Tā kā jūs tādā konkurence veselīgi var teikt ar tiem tituliem, vai ne? Iejot vēl vēsturē, saki lūdzu, kā un kad sāk interesēties par tenisu, ja vispār atceries un tos laikus? Nu, principā es atceros tos laikus ļoti labi, jo es sāku spēlēt ļoti agar. Man, es nezinu, bija 4-5 gadi, kad es jau dauzīju pret sienu Meža parka tenisa laukumos. Vienkārši man brālis 5 gadi vecāks, un viņš tādā laikā jau nopietni trenējās, nu, tad es gāju līdzi. Un viņš trenējās, un es sit pret sienu, nu, kamēr pienāca vecums, kad es arī uzgāju uz laukumu un sāku spēlēt. Nu, no gadiem 6-7 es jau spēlēju uz lielā laukumu. Un kur tu varētu teikt, kurš bija karjeras augstākais punkts? Augstākais punkts, nu, tādā savā spēlētāja karjerā. Nu, laikam jau tomēr tie PSRS laiki, kad mēs braukājām pa Vispadomu Savienību, nu, es biju 12. PSRS reitingā, tā kā tas tomēr ir gan labs rezultāts. Nu, un tad tur vairāk turnīri, Vissavienības turnīri bija arī pāris uzvaras, viena turnīrs vienai Bukarestē, viena Varšavā, tā kā, nu, bija tādi daži turnīri un ilgs laiks, kad es biju tiešām PSRS reitinga 20. Tas... Šobrīd joprojām turpināt startēt senioru turnīru, es saprotu. Senior turnīri bija ļoti labi, bija tieši, kad sākās 35 gadi plus, 35 plus, tad bija ļoti labi turnīri, ļoti labi pretnieki, labi balva fonds bija turnīros tieši Vācijā. Un tagad vienkārši notiek šie ITF turnīri, kur var dabūt vietu pasaules reitingā, var piedalīties gan arī katru nedēļu. Nu, es tik pa brīdīm uzspēlē, bet nu, nepārāk daudz, 4-5 turnīri pa gadu. Un kas pašam ir mīļākais dubultspēles vai vienspēles? Nu, principā vienspēles, man labāk patīk vienspēles spēlēt, bet rezultāti laikam labāk tomēr dubult spēlēt. Tiešām PSRS laikos es ar savu draugu Alvilu Zilgalu mēs trīs reizes dabūjām bronzas medaļu tieši dubult spēlēs PSRS čempionātos. Tie varbūt ir tie labākie rezultāti, bet vispār man labāk patīk vienspēles spēlēt. Protams, pievēršoties aktuālākajiem tēmām, Gulbis tika Monreāla līdz ceturtdaļfinālam. Tagad atkal Challenger turnīrā izstājās ar pirmajā kārtā. Kāda varbūt tie iemesli viņa vienīgai spēlē? Viņmainīgā spēle, labi, ka viņš tagad beidzot atkal sāk spēlēt, jo ilgi viņš nespēlē, kad gadu, principā, kopš pagājušā French Open, nu, pazud viņam šī spēle, es nezinu, manuprāt, dēļ šī labā sitiena, kur viņš ļoti ilgi nevarēja atrast un nevarēja trāpīt un beigās pajuk visu spēli, tur laikam bija kāda plec trauma, nevarēja iesēvēt, ļoti ilgi negāja, nu, tagad pa laimi beidzot tiešām viņš nospēlēja labu turnīru. Monreālā, ja izgāja kvalifikācija, tad vēl 3 mačus uzvarēja un tad no šis fantastiskais mačs pret Džokoviču 2 mačbumbas, ja būtu pusfinālā Masters atkal vienkārši fantastisks, tā kā prieks par to, ka viņš ir atguvies. Nu, Vancouver, manuprāt, tur viņš tiešām pieteicās vēl pirms Monreāls un lai iegūtu spēļu praksi, nu tagad šī spēļu praksi viņam bija Monreālā. Nebija vajadzīga. Un tad, jā, šī Vancouver, nu, pēc tāda Masters turnīra, mačs pret Džokoviču, pirmais numurs pasaulē, 2 mačbumbas. Gandrīz iekļuva pusfinālā 1000 punktu vērtā turnīrā un pēc pāris dienām jāspēlē Challengerā, kur pavisam cits līmenis. Un tad reizēm spēlētājiem liekas varbūt tā, ka nu, ko es te daru, kāpēc es te spēlēju. Un tad gadās tāda mača, kad zaudēt negribas, bet tā īsti cīnīties varbūt arī negribas. Un tad tu spēlēji viņveidīgi, tu saņemies kaut kāds games vinnē. Tad atkal atslāps, tā kā kaut ko zaudē, nu, beigās it kā gribējās vinnēt, bet nu, neizdevās šo spēli tomēr saglābt, jo nu, Marčenko ir tas, kurš spēlē regulāri Challengeros, viņš iegājis bija labā ritmā šajā mačā un vienkārši nospēlēja precīzi līdz galam. Nu, Ernestam kaut kur pietrūka beigās, jo pēdējā taibreikā, nu, varbūt trešā setā tiešām kaut kur
pietrūk varbūt ticības, pārliecības, ka, un arī tāda īsta vēlēšanās šo maču izraut uzvaru tomēr šajā mačā. Un pret tādu gulbi arī, ja kuram challenger spēlētājiem ir dubult motivācija spēlēt, gan pret, par zinot gulbi, gan izteikumus, gan to attieksmi, es domāju, ja kuram challenger līmeņa spēlētājiem ir kaifs uzvarēt gulbi. Tieši tā, tieši tā. Teicāt jau par to gulbi, veselu gadu varētu teikt, bija tāda dīkstāva, tāda rezultātos vispār nebija nekāds progress, vai varētu teikt, kad atgriežoties pie trenera Bresnika, viņam atkal šis progress uzlabojās. Nu, un droši, kad Bresniks varbūt ir viņa īstais treneris? Droši vien, nu, jāsapas, tur ir jāsapas, tev ir jātic tam, ko treneris saka, tev viņam jāklaus, tev jāuzticās, un trenerim tā padās ir. Tur tiešām jāsapas, ir spēlētājiem treneri kopā, jātic vienam otram, un tad arī nāk rezultāti. Bet, nu, izteikumās tas Bresniks ar gulbi tur citāšu tā kā kaķis ar pelī, principā, uzvedās. Nu, jā, varbūt. Tas ir tāds smalk vienmēr tā robeža, jo no treniņa ir ļoti nopietni, un reizēm treneris varbūt grib vēl vairāk kaut ko uzspiest spēlētājs, saka, varbūt, ka man to nevajag, un jeb arī otrādi kaut ko. Tā kā, nu jā, tur vajag atrast tādu balansu. Reizēm viņi varbūt pastrīdās, sastrīdās, bet nu tad ir jānomierinās, jāparunājās un jāturpina strādāt. Tā kā. Tavuprāt, vai tavs viedoklis, vai Ernests Gulbis atgriezīsies top 10? Top 10 būs ārkārtīgi grūti, tiešām, jo tur, lai atgrieztos top 10, tomēr jānospēlē vairāki ļoti labi stabili turnīri. Es nezinu, nu, pašlaik viņš ir tiešām ārkārtīgi nestabils. Iespējas, protams, ir. Iespējas ir, talants viņam ir, un protams, spēlēt viņš prot ļoti labi, bet pietrūkst tā stabilitāte tiešām, jo viņš, bet nu, tur ir vajadzīgi 4, 5, 6 labi turnīri, tiešām visu laiku tikt līdz pašam ceturdaļfinālam, mastersos. Kaut kur varbūt tik pusfinālā, kaut kur varbūt kādu turnīru vinnē, tā kā vēl jau laika ir, vēl jau viņš nav no veterāniem, tā kā mēs redzam, ka spēlētāji reizēm iekļūst arī 20, 10, arī 30 gadu vecumā, tā kā gaidam, protams, ka viņš var. Rezumē, ja būs stabilitāte, tad to top 10 arī nav neiespējams. Nu tieši tā, es domāju tieši tā, jā, jo jā. Jāstrādā. Runājot par citiem Latvijas tenisistiem, vai brāļiem Podžusiem ir pietiekams talants un darbspēs, lai nonāktu top 200, jo tomēr tā starpība starp Gulbi un pārējiem tenisistiem šķiet nu, tāda baiga ļoti liela. Nu, tieši tā, tur varbūt daudz ko izšķir tieši talants. Ernestam tas ir ļoti liels talants. Viņam vienkārši, lai ko viņš dara, viņam bumba lido ātrāk, lido precīzāk. Viņš redz, ko pretnieks dara. Viņš ļoti labi jūt bumbu. Viņš var pielikt saīsnātos no vienalga, no kuras vietas, jebkurā vietā. Tas talants ir Ernestam milzīgs, un tad tikai jāstrādā. Brāļi Podžusi, nu, es nezinu īsti, es skatos viņa spēles, viņa it kā cita ar milzīgu spēku, spēlē ļoti labā tempā, bet pietrūkst varbūt kaut kur tieši šīs jušanas, šīs daudzveidīgās spēles, kaut kur kaut ko pamainīt savā spēles stilā, un konkurence milzīga, un tikai ar darbu spējām, tikai ar spēku tur neizstīsies, tur vajag vēl kaut ko vairāk, vajag kaut kādu daudzveidību tomēr šinī tajā spēlē, un jā, tā kā, un kaut kur vajag arī paveikties, jo ļoti grūti ir tiešām iekļūt šajā 200-niekā. Tur vajag nospēlēt varbūt 2-3 labus turnīrus, savākt kaut kāds punkts, un tad tur noturēties, jo ir vieglāk tomēr, ja tu tiec visu laiku klāt, katrā challengerā klāt, pamatturnīrā, tad tur kaut kur varbūt atkal var iziet pāris kārtas, atkal kāds punkts dabūt, un noturēties ir vieglāk tādā 200-niekā nekā tur iekļūt, nu tur viņam vajag kaut kur varbūt arī paveikties, jo it kā jau reizēm liekas, ka starp 500 un 300 nekāda lielā atšķirība nav, bet tie tur 300 niekā, 200 niekā viņi tur turās ilgi un tajā ritmā spēlē visu laiku. Gan jau sakojot līdz arī Deiviskausa spēlēm, kurā Latvija nu, ļoti grūti gāja pret Madagaskaru, tikai 3-2. Kāds jūs viedolgas? Nu, pietrūk Gulbis, jā, bet nu, pārējie tenisis tomēr arī rangā bija daudz augstāk par Madagaskaras tenisistiem. Tieši tā, Madagaskarai vispār tur 1900 nav vietā, jā. Tenisists. Nu jā, tajā kaut jāatšķiet to, ko viņi dara. Madagaskarieši tikai arī tur Mārs Vīmens komentētājs teica, un mēs te lasījām, ka viņi spēlē Francijā ļoti labos klubos, spēlē tur par naudu. Tādi līmeņi spēlētāji pasaulē jau daudz, kuriem neinteresēja tie turnīri, tie future, challenger, tie tikai izdevumi spēlētāji. Viņi negrib braukāt apkārt pasauli, viņi spēlē tur savā klubā vai Francijā vai Vācijā, Bundeslīgā ļoti daudz tādu spēlētāju, kur spēlē tur pa klubu, kaut kāds vietējos turnīrs, kaut kur piestrādā pa treneriem, bet viņi ir ļoti labā formā, viņi ļoti labi jūt bumbu, ļoti labi spēlētāji, vienkārši nu, mēs to visu nezinām, ko viņi dara. No, tu varētu teikt, ka tos 1900 vietas, tas to nevajag tā skatīties uz tikai uz rangu. Nevajag skatīties tikai uz rangu, varbūt tur ir jāskatās tiešām, ko šis spēlētājs dara, arī uz varbūt uz vecumu, ja ir
27, 28 gadīgs spēlētājs kaut kur tur otrajā tūkstotī, tas nozīmē, ka viņš no īpaši vairs nespēlē turnīrus, ka viņš vienkārši spēlē savu priekpēc un varbūt ir labā līmenī, bet nebrauk ap turnīriem, jo ir jaunais, kas ir tur. Tas nozīmē, ka tas pašlaik cenšas izsisties un brauc uz turnīriem un mēģina tikt un varbūt vēl tiešām nav tādā līmenī. Nu, un otrs varētu paskatīties, kur kādreiz šie spēlētāji stāvējuši pirms gadiem 5-6. Reizēm tāds spēlētājs, kas ir 1500, savu laiku bijis tur 500 vai 300. Jā. Vienkārši beidz savu karjeru, spēlē tāpat vēl priekpēc un protams, ka spēlēt viņš māk, tikai varbūt jāsagatavojas konkrētam mačam tā nopietnāk un viņš var vienmēr kādu maču Deivis kausā nospēlēt arī ļoti augstā līmenī. Kā piemēra, es domāju, var minēt ļoti labi arī tikko Mārdijs Fišs, kurš spēlē tagad, tikko spēlē pret Endiju Mareju un reāli aizvadīja pret pasaules otro numuru ļoti kvalitatīvu maču, lai gan tas Mārdijs Fišs rangā ir 1500. Jā, tie ir tas piemērs. Jā, bet viņš bijis 20-niekā. 20-niekā, jā, bet nu, viņš tagad ir zemu, bet tas ir tas piemērs, ka rangs var melot. Kā ir par pašu, kāds ir tuvākais spēlētājs pēc spēlstela šobrīd no ranga pašam, kurš tāds favorīts spēlētājs ir, ja neskaita, protams, Ernesta Gulbi? Pasaules? Jā, pasaules, tieši top 100. Man jau ļoti patīk, 100, es ne, man jau katrās ļoti patīk Rodžers Federers, ja viņš ir labā formā, jo viņš tiešām ir ārkārtīgs talants, spēlē ļoti daudzveidīgi, viņam visi sitieni ir, viņš fantastisks pātrin bumba, tā kā, nu... Tālāk, es nezinu, atkal sakot, tur ļoti daudz dažādie spēlētāji. Man patīk tie, kas spēlē daudzveidīgāk, kas ik pa brīdim aiziet pie tīkla un nospēlē no gaisa. Ir kādi jaunie talanti top 100, kuriem tādu vajadzētu tiešām pievērst uzmanību? Kas varētu tuvākā laikā top 10 ielausties? Nu, tad es domāju 20-gadnieki, 22-gadnieki, kas ir... Nu, tie zinām, tas ir tas pats Borna Čilič, Čoric, jā. Dominiks Tīms arī principā. Dominiks Tīms arī, jā, protams. Dominiks Tīms arī spēlē ļoti agresīvi, ļoti aktīvi, iet daudz pie tīkla. Tā kā Tīms ir tiešām viens no tiem, kas iet uz augšu ļoti strauji un no kara var gaidīt labus rezultātus. Kā ar, es atļaušos tā teikt, Balamuti Kirgiosu, vai tam ir spoža nākotnē, vai tomēr tas raksturs un viss izteikumi viņam ļoti palīdzēs slikti darīt? Nu, tieši tā. Parasti jau tie, kas tur ir desmniekā, tie visi tādi samārā piezemēti, tādi patīkami cilvēki, jā, un tie tādi izlēc visādi, nu, tiem parasti iet grūti, tas pats Bernards Tomičs arī skaitījās ārkārtīgi milzīgs talants, ja, bet, nu, ar visām savām izdarībām, nu, nekur viņš tā arī nav ticis, ja, tur tomēr jābūt savā ziņā, ir disciplīna, jābūt ir cieņai pret pretinieku, cieņam pret sevi un nevis tā, ka izteikties pārpus lietām. Arī. Jā, grūti pateikt, vai no Kirgios kaut kas tiešām būs, bet no talants viņam arī ir ļoti liels. Kā, ja viņš spēs savākties, ja viņam būs kāda padomdevēja, kas viņu noliks kaut kur pie vietas mazliet, tā var būt. Vēl beigās arī par nedaudz par sieviešu tenisu. Šobrīd top 200 nekā vesels divas pārstāvs, Sevastova Ostapenko, kā jums liekas, kura varbūt ir tuvāk top 50 nekam no abām? Nu, šeit ļoti grūti pateikt, jo Sevastova tur ir bijusi jau, ja? Yeah. Tas ir tas gadījums, kad viņa pēc traumām atgriežās, viņa to visu apmēram zina, viņai ir milzīga pieredze, un viņa atkal iet uz to, kur viņa jau bijusi. No Stapenko jaunais talants, kas nepārtraukti iet uz augstu, cik augstu viņa tiks, grūti pateikt. Nu, ļoti patīk, ka mums ir divas tādas dāmas, kurām sakot tiešām prieks pa viņām, un mēs tiešām ceram, ka viņas abas ies pakāpeniski uz augšu, nu, vai tiks līdz 50, vai vēl augstāk, ļoti ceram, pilnīgi iespējams. Labi, Māri, tieši tā, uz tādas pozitīvas notas arī pabeigsim, ka mēs ceram, arī mēs cerēsim, ka Latvijas tenis augs uz augšu gan sieviešu, gan vīriešu, un arī tas starp Gulbi pāriem vīriešu tenisistiem, un arī sieviešu tenisā, rekur mums jaunā talanta arī es iekšā, tā kā paldies, ka atnāci, parunāji pa tenisu, ļoti interesanti, piemēram, man pašam uzzināt pa Bundesliga un tādām līgām, kas vispār man iepriekš nebija dzirdētas, katrā ziņā paldies, Māri, un novēlēsim veiksmi gan tev, gan Latvijas tenisam. Jā, liels paldies. Un paldies. Paldies, vislabu. Tad sveicināti, mēs esam sazinījuši arī beidzot Kiro Lipmanu. Sveicināti, Lipman kungs. Labvakar. Latvijas hokeja federācija paziņojusi, ka jaunais galvenais treneris U20 izlasē ir Leonīds Beresņevs. Kādā tieši šāda izvēle, ne savādāk? Tieši tā. Nu, mēs uzskatām, ka tas ir pareizi, tāpēc, ka viņš savā laikā gan labi sev parādīja, gan nacionāli izlasē, gan jauniešu izlasē. Viņš bija tas, kas pirmo reizi tagad ievilka U20 tā grupā. Jā. Nu, mana uztvere, tas ir ļoti pozitīvs gājiens, un es domāju, ka viņš noteikti izpildīja savu uzdevumu un uzdevumu, ka jūs saprotiet tikai tikt uz A grupu atpakaļ. Jā. Runājot par lielo izlasi, kādi ir tur treneru varianti? Skatāties vairāk Ziemeļamerikas virzienā vai Eiropā?
Jūs ziniet, nu, pagaidām tā vairāk mums ir tā piedāvājumi no Ziemeļa Amerikas. Bet mēs nesteidzamies, mums arī ir no Eiropas piedāvājumi, bet mēs gribam apskatīties, kā viss notiks. Tagad sākas KHL čempionāts. Es nenoliedz, ka varbūt arī mēs apvienosim Dinamo arī treneru ar izlēsu, bet tas tikai tāds. Tā tad ir iespējams arī, tā, kad Heikel varētu būt? No tā doma, mēs vēl neko nevienu nerunājam. Un, protams, ka pat nerunājam ar vadību U20, bet to Dinamo vadību, bet nu, tad viens no variantiem pastāv. Mums nav kur steikties, mums ir laiks vēl ir. Vai Nolana kandidatūra ir iespējama un iespējama atgriešanās? Tāds variants pastāv, tāpēc, ka viņš gribēt. Viņš pats gribēt, ne? Atgriezties atpakaļ uz Latviju, bet mēs arī nopietni par šo jautājumu arī domājam. Jā, nesen izskanēja tādas runas, kad par bijušo treneru atalgojumu, kā mēs dzirdējām, tad Aleksandram Beļauskim 10 tūkstoši mēnesī, Nolanam 13 tūkstoši, vai es uzskatu, ka Beļauska alga bija adekvāta viņam tomēr mazai salīdzinoši pieredzei? Nu, ziniet, es ļoti cerēju, ka viņš tomēr viss atdos savu enerģiju, savu zināšanu un strādās no pirmā diena, kad mēs parakstījām ar viņu līgumu, un mēs parakstījām līgumu tieši no 1. septembri pagājušajā gadā, un mēs ļoti tādu korekti tik mēnešu viņam pārskatījām. Tātad jau no septembra līdz pat čempionāta beigām katru mēnesi, jā? Jā, un es ļoti daudz ar viņu runāju. Sezonu gaitā es viņam visu laiku pārmetu, kāpēc viņš netiekas ar spēlētēm, kāpēc viņš netiekas ar U20, kāpēc viņš neanalizē, kas mums gaida nākotnē ar jauniem spēlētēm. Es viņam pārmetu, kāpēc viņš nedraudzējās ar Dinamo treneru kolektīvu, ar puišiem nerunā, nu, ko darīt? Var, var teikt, ka viņam arī atdevība bija pamazu kā galvenajam trenerim? Ko jūs sakat? Var teikt, ka viņam arī atdevība bija pamazu kā galvenajam trenerim, kā minējāt? Nu, es negribu neko. Es jums gribu tikai vienu pateikt, kas attiecas uz Beļauski. Cilvēks viņš ir labs, korekts, inteligents, bet laikam tas viņš ir pamazi. Tomēr pieredze nedaudz pietrūk, iespējams, jā? Jā, tas ir pamazi. Par to apmaksu, tas liecina, ka tie iepriekšie baumas, ka federācija nemaksā neko, tas ir muļķība. Mēs maksājam diezgan lielu naudu. Es saprotu, Nolana laikā jūs... Nolana laikā arī viņam tika maksāts par visiem mēnešiem un nebija tā, ka tikai uz čempionātu laiku. Tā, viņš faktiski strādā tikai maksimum mēnesi. Jā, uz čempionātu laiku tikai. Uz čempionātu laiku, jūs varat iedomāties, olimpiāde, viņš atbrauc vienu dienu pirms mūsu pirmā spēle olimpiāde, vai tas ir normāli? Ne vienu reizi viņš neatbrauc uz pārbaudes spēlēm, vai tas ir normāli? A mēs godīgi maksājam tā kā bija ierakstīts līgumā viņam algu. Es domāju, prieš izlēst, tas ir liela nauda. Liela, 200 tūkstoši sezonā tas ir diezgan daudz, jā? Jā, un vēl viņš prēmiju dabūja. Jā. Piemēram, par iekļūšanu olimpiādē, par ieņemto 8. vietu olimpiādē, visur prēmiju. Tāpēc es gribētu, lai jūs pievērsat uzmanību, ka tas ir baums, tas nav godīgi un nepareizi, kā saka, federācija nemaksā treneriem. Nu, tas ir muļķības. Jā. Okay, es tieši otrād ir par to, lai maksāt naudu, lai maksimāli būtu atdev. Nu, diemžēl, redziet, naudu viņam ir vairāk interesi nekā atdot sev. Jā, skaidrs par treneri jautājumiem. Vēl ir tāda lieta, ka drīzumā sāksies arī Latvijas virslīgas čempionāts hokejā. Un pagājušajā gadā bija diezgan iespaidīgs 70 tūkstošu eiro balvu fonds. Vai šogad ir plānots kas līdzīgs? Es pagaidām neko nevaru pateikt, tāpēc, ka mums ir ļoti liela mīnus. Mums ir, es jums varu atklāt, mums budžeti ir
gandrīz 1,5 miljonu gadā oficiāli. Mums valdība dod tikai 300 tūkstoši. Un pārējā jūs no savas kabats? Gandrīz pus no 300 tūkstoši man jāmaksā treneriem. Nu jā. Nauda liela. Labi, Lipmana kungs, liels paldies, ka jūs ar jums varējāt sazvanīties, parunāt. Es jau ļoti atklāt ar jums esmu. Ļoti atklāt. Mēs to arī jūtam un milzīgs paldies jums un tiešām pa naudas lietām parunājām un tiešām tādas dziļas tēmas, tā kā liels paldies jums un ka parunājāt un veiksmīgi. Un veiksmīgi treneri meklējumos. Medaļu laiks. Nedēļas sasniegums nākamgad 2016. Gadā visu vecumu basketbola izlases startēs Eiropas čempionātos augstākajā divīzijā, kas ir sasniegums, kuru tikai dažas basketbola valstis vispār, kas notiek, tā kā tas ir ļoti liels sasniegums Latvijas basketbolam. Otrā nominācija ir nedēļas klauns, tas ir mūsu Jūrmalas Spartaks galvenais treneris Aleksandrs Koļņikovs un viņa muļķīga izteikuma kā galvenajam trenerim. Kā viņš pēc spēles teica, attiecībā uz tiesnesi, vienreiz viņš redz roku, otrreiz neredz, vienā epizodē sit no 3 metriem, es tad piedāvāju visiem futbolistiem nozāģēt rokas un spēlēt bez rokām. Otrā epizodē sit no 7-8 metriem un trāpa par roku, tur viss normāli. Vajadzētu tomēr pašam trenerim vairāk pievērst uzmanību spēlē, nevis tiesneša darbību apspriešanai. Nedēļas klasiķis Ernests Gulbis pēc lieliska starta Monreālā Challenger Tūras pirmajā kārtā zaudē Iļjā Marčenko. Šeit gan mēs aktuālajā intervijā izrunājam, ka tas ir, nu, tas ir vairāk uz psiholoģiskajam un emocionālā stāvokļa, ka pēc liela turnīra ir grūti pēc tam nomotivēties uzreiz pēc pāris dienām spēlēt pret otrā simta tenisistu. Nedēļas deja vu. Leonīds Beresņevs atgriež pie U20 trenera amata. Kā jau mēs intervijā ar Kiro Lipmanu dzirdējām, tad Beresņevs sev ļoti labi ir pierādījis jau pirms tam, arī 2010. Gadā atgriežot izlasi augstākajā divīzijā, un tad redzēsim, kā viņam izdosies. Un nedēļas bruņošanās jāpiemin Latvijas basketbola klubu spēlētāju piesaisti nākamajai sezonai, ka lielāko, var teikt, ne sensācija, bet lielākos šī darba autorus var minēt BK Valmiera, kas šobrīd no vietējiem spēlētājiem ir izveidojis ļoti konkurēt spējīgu sastāvu, ir vairāki valstsvenības kandidāti komandā, Rozīts Kārlis, Šķēle, Laksa, tāpat, Artūrs Bērziņš no VF piesaistīts. Un arī talantīgais lietuviešu saspēles vadītājs Vītenis Čižaus, kas ir pie Valmieras. Un treneris? Treneris, protams, Ainārs Virzdiņš, kas ir ļoti, domāju, ļoti Valmiera. Viena no galvenajām favorītēm tieši šogad. Tā, un jāpiemina arī VFA internacionālā sastāva komplektēšana, kur komandā ir šobrīd gan zviedrs, kas nebija Latvijas basketbola līga, gan arī meksikānis, kas vispār ir eksotika basketbolā kā tādā. Tā kā gaidīsim LBL ar lielu aizraušanos un redzēsim, kas no tā visa sanāks. Es varu sadarēt, ka... Tā, tad pagājušajā nedēļā mēs ar Niku sadarējām, vai Ernests Gulbis Monreāls ATP turnierā iekļūs ceturtajā finālā, un viņš arī iekļuva. Un tas nozīmē, ka es visās mēnešu derībās uzvarēju ar 3-0, un Nikam kā zaudētājiem nācās? Man nācās atmuguriski turp atpakaļ pārskriet pār Vanšu tiltu, un tas jau tika izdarīts, nofilmēts, jūs varētu aplūkot arī 5LV sociālajos tīklos, arī manā privātajā sociālajā tīklā, un to jūs visu varat aplūkot un redzēt, cik tas ir grūti vai viegli. Un uz nākamo nedēļu mēs ar Niku deram, vai kāds no mūsu pludmales volejbola pāriem iekļūs Long Beaches turnīra pusfinālā? Es saku, vēl joprojām turpinu būt skeptisks un saku, ka nē. Es tad teikšu jā, tad mums būs jāsadar. Tā. Izšķirs kāds? Kur Ralfs? Ralfs izšķirs. Ralfs mums izšķirs, jā. Kristīna jau skrēja. Un mēneša zaudētājs šoreiz būs, liksim vēl latiņu augstāk, un mēneša zaudētājs basketbola aizsardzības stājā būs jānoiet no brīvības pieminekļa līdz Latvijas radio ēkai, un es kā basketbola pārstāvis varu teikt, nu jau izbijis, varu teikt, ka tas ir nu, tiešām ļoti, ļoti grūti, tā kā es ļoti ceru beidzot nezaudēt un šo smago naštu novalt. Kāda ir tā poze? Man kā basketbola nepārstāvis. Es kamerā parādīšu, jā, tā ir šāda te. Nedaudz ieliecamies celīšos, jā. Jābūt virsnēm mugurēm, rokā jābūt. Un rokām jābūt virs pleciem. Uzdevums tiešām ir traģiski smags, es teikšu tādu žargonā veidā, tā kā es ļoti ceru beidzot. Tā kā cerēsim, ka kāds no mūsu pāriem tomēr iekļūs pusfinālā. Es ceru, ka neiekļūs, tiemžēl, bet ceru, ka neiekļūs. Jā, un tad vēl kas mums paliek nākamajā nedēļā? Nākamnedēļ tātad pirmkārt jau latviešu pāri turpina cīņas Long Beach turnīrā, gan Pļaviņš ar Ežģu, gan Samuēlis ar Šmēdiņu. Basketbola vīrieši izlasē pārbaudes turnīrs Vācijā pret Vācijas valstsvenību, Turcijas un Polijas valstsvenību. U16 basketbola izlasē meitenēm ir izšķirošie mači, tātad ceturtajā finālā
fināls pret Itāliju un tad redzēsim, vai tiks tālāk vai netiks. Tāpat jāpiemina arī sestdien sākas pasaules čempionāts vieglatlētikā Pekinā, Ķīnā un vēl jāpiemina arī sākas handbola Vācijas Bundeslīgā, kuru pārraidīs arī Best for Sport kanāls un redzēsim ļoti daudz spēles. Jā. Paldies vīri, tas bija Radio Rinks. Katru ceturtdienu 2006. Līdz nākamajai ceturtdienai veiksmīgi. Tu klausies 5 LV.